Pagājušā gada rudenī Valmieras novada iedzīvotāja Elīna Upīte aizvedusi meitu pie higieniste. Pēc zobu sakopšanas viņš mātei ieteicis bērnu aizvest pie zobārsta, jo izskatoties, ka vienā zobā veidojas caurums. Tomēr Elīnu gaidīs nepatīkams pārsteigums. Zvanīju uz vienu klīniku, zvanīju uz otru klīniku. Un visur ir viens jautājums, vai jūs esat bijuši pie mums? Un es saku, nu, protams, ka nē, jo nu, tas ir bērnam pirmais zobārsta apmeklējums. Viņai ir 4 gadi un mēs neesam bijuši un līdz ar to ir atteikums, jo mēs neesam klienti, mēs neesam pacients. Kad kļuvis skaidrs, ka Valmierā pie zobārsta netikt, Elīna sākusi interesēties par iespējām salabot meitai zobu attālākās vietās. Valkā, Trikātā, Strenčos, Cēsīs. Taču iznākums bijis tāds pats. Arī RTV ziņas eksperimentāli piezvanījusi dažām Valmieras zobārstniecības klinikām un pārliecinājās. Pieteikt bērnu pie zobārsta pašlaik nav iespējams. Zobārsta mums nav brīva vieta patreiz. Bet kad ir? Nu, patreiz nav, mēs sarakstām. Mums ir ļoti daudz pacientu. Divi doktori ir dekrētā, mums nav kur pat pierakstīt. Mēs ir esošajiem tikam galā. Pierakstīju līdz augustam aizņemti. 1. augustā jāzvana, tad turpināsies vizīšu pierakst. Jāsaka, nu tāds tā kā izmisums, jo tu nezini, ko darīt, bērnam vai gārstu, pat es gatavs maksāt par viņu, neiet runa par to, ka es gaidīšu uz valsts apmaksātu rindu, kas, protams, vispār ir nereāli, ja? Bet ka tu esi gatavs pat maksāt par šo pakalpojumu, bet vienkārši nav speciālistu, es, protams, saprotu arī zobārsts, viņa acīm redzot ir deficīts, viņiem vasarā ir jāizņem atvaļinājumu, bet nu, kā rīkoties mums? Nacionālā veselības dienesta informācija liecina, ka Vidzemes reģionā par valsts naudu pakalpojumus sniedz vairāk nekā 50 klīnikās. Gaidīšanas rindu garums ir no 5 līdz 275 dienām. Par grūtībām saņemt zobārstniecības pakalpojumus bērniem labi zināms Latvijas zobārstu asociācijā. Garās rindas izveidojušās Covid dēļ, jo ārkārtas situācijā pakalpojumu sniegšana nācās pārtraukt, taču tas nav vienīgais iemesls. Protams, ka apmaksas vienmēr ir stipri mazāk nekā pieaugušiem cilvēkiem. Ja mēs kopumā ņemam, bet mūsu valsts tarifi ir tiešām ir ļoti zemi, jo apmēram nu, 10-15 gadus praktiski viņi nemainījās izņemot minimālo algu un tā tālāk. Pēc Paeglīša vārdiem, valsts par bērnu zobu ārstēšanu samaksā 2-3 reizes mazāk nekā šie pakalpojumi patiesībā izmaksā. Un diskusijas ar Veselības ministriju par šo problēmu notiekot jau sen. Taču rindas veidojoties arī tāpēc, ka vecākiem nereti trūkstot izpratnes par sistemātisku zobu kopšanu bērniem. Bērns principā pirmo reizi jau jāiet pie zobārsta jau pat ir gada vecumā, lai pirmam kārtām, teiksim, noskaidrot, kādā veidā pareizi zobiņi ir jākopīt. Un pie pirmā zoba izveidošanās jau izaugšanas, jau viņš jau attītījā vai pirkstiņi jātīra. Paeglītis arī izsakās par nepieciešamību valstī attīstīt ģimenes zobārstniecību, ģimenes ārsta institūcijā līdzīgu sistēmu, kas nodrošinātu mutes veselības aprūpi ilgtermiņā. Kamēr tā vēl nav izveidojusies, Elīna Upīte vedīs meitu pie zobārsta Rīgā par maksu, jo kopš rudens caurums zobā jau kļuvis acīmredzams. Zane Eniņa, RTV.